ka vietā būs jauns dižkoks. Šorīt ar speciālas tehnikas palīdzību iestādīts jauns 9 metrus augsts ozols. Tas bijis 1,5 tonnas smags un aptuveni 25 gadus vecs ozola dižstāds, kas uz Latviju atceļojas no Vācijas. Tas ir lielākais koka stāds, kāds jebkad dēstīts ne tikai Rīgā, bet visticamāk arī visā Latvijā. Jau interesanti, vai arī citiem pavasara darbiem būs piemērot laika apstākļi par to Kristaps Tālbergs. Sveiks, Kristaps! Labvakar! Labvakar, jā. Nu, tik, cik skaista, brīnišķīga un saulaina bija šodien, tik lietaina, drēgna un apmākusies būs rītdiena. Nokrišņu zonas sasniegs Latviju daudz vietu līs lietus, bet cik silts būs rīt un arī nedēļas nogalē par to tūlīt laika ziņās. Jā, paldies, Kristaps, bet sportam gan laika apstākļi vienmēr piemērot. Labvakar, Jāni. Labvakar, jā. Sporta spēles šobrīd tiek pārsvarā spēlētas telpās. Latvijas klubām Ventspils, diemžēl neveiksmīgs Eiropas izaicinājums. Kausas viņiem šis turnīrs beidzies, bet Latvijas hokeja izlase piedzīvoja zaudējumu pirmajā pārbaudes spēlē. Vairāk par to sportziņās. Bet mēs atvadāmies līdz rītvakaram. Paldies, ka skatījāties un uz tikšanos. Brīnišķīgi skaista bija šī diena, spīdēja saules, zilas, debesis, bet rīt atkal mūsu sasniegs nokrišņu fronti būs apmākusies, lietaina un diezgan drēgna diena, jo pūtīs arī diezgan brāzmaini tieši dienvidu austrumu puses vēja ar ātrumu līdz 14 metriem sekundē. Un patiesībā laikapstākļi būs diezgan tāda pelēcīga ne tikai Baltijas valstīs, bet arī Eiropas vidienē, bet ne Spānijā. Tūlīt jūs paskatīsimies, redzēsiet un droši vien apskaudīsiet, kā rītdien klāsies Spānijā. Plus 20, plus 24 grādi vasara, pavasars, sauciet, kā gribēt, patīkam laikapstākļi būs Spānijā. Bet Britsalās vairāk mākoņi, tur šī fronta vēl joprojām ietekmēs laikapstākļus. Plus 16 grādi daudz vieta Eiropā, arī Berlīnē plus 18 daudz mākoņi. Un šie mākoņi pietuvosies jau rīt, gan šajā naktī, gan arī rīt dienas laikā tieši arī Baltijas valstīm gaisa temperatūras plus 3, plus 8 grādi. Šajā naktī nokrišņu zonas sasniegs jau Latviju un pie